Liepājas vannu māja celta 1902. Gadā pēc ievērojama arhitekta Paula Maksa Berčī projekta un savulaik bija populāra ūdens dziedniecības vieta Krievijas un Eiropas aristokrātiem. Arī padomu laikos tur atradās sanatorija, taču kopš 90. Gadu vidus ēka stāv tukša un tās stāvoklis arvien pasliktinās. Pirms dažiem gadiem vannu māju un tās zemes gabalu iegādājās Lietuvā reģistrēts uzņēmums Liepojas Kopus, kas ēkā vēlas atvērt restorānu savukārt aizstās uzbūvēt modernu vairākstāvu spa un viesnīcas ēku. Nopirku tieši tās vecās ēkas dēļ, vēstures dēļ. Tur plānots ļoti lielas investīcijas, aptuveni 35 miljoni eiro. Par jaunās ēkas izskatu tika izsludināts metu konkurs, kurā starptautiskas žūrijas vērtējumā uzvarēja pilnsabiedrības ZGT piedāvājums. Tomēr tagad, apskatot būvprojektu, daudz liepājnieki pamanīšu, ka tur ēka jau ir par aptuveni 2 metriem augstāka un līdz ar to tālāk saredzam nekā sākotnējā piedāvājumā. Turklāt parkā atļaut tikai 2 stāvu apbūvi, taču pašvaldība lēma šajā gadījumā veikt izņēmumu. Par to un ēkas disharmonija ar parka vēsturisko apbūvi tika diskutēts projekts sabiedriskās apspriešanas sapulcē. Tur ir pūtvējiņi, postmodernismu kaka, kas ar labiekārtojumu ēdās ar visu vēsturisko parku, Pēteru namiņu. Un tagad tur ir vēl viens potenciāls objekts, kurš pirmkārt ar savu mērogu ir destruktīvs tai vietai. Ja viena puse rāda schēmas un zīmējumus, kurās tomēr ir kaut kāda analīze, un otra puse saka, nē, tā nav pareizi, tad es gribētu redzēt līdzīgu pamatojumu, kāpēc tā nav pareizi, un to es pagaidām neredzu. Stāvu skaita izvēle Lietuvas investors pamato ar ekonomiskiem apsvērumiem. Jau nākamā gada pavasarī viņš vēlas sākt būvdarbus un kardinālām izmaiņām būvprojektā nav gatavs. Ja jāņem nost viens stāvs, tad viss projekts mainās pilnībā. Tad es nezinu, ja izsludina jauns konkurss vai kā. Nē, tā es negribu. Un ja viņam tas projekts neaiziet, un tas jebkurš tā darīs, ja, viņš pateiks, nu paldies, nu, lai tas stāv tā kā stāv. Ļoti labi nostāvēt 30 gadus. Ja. Tā ka tas ir liels risks. Arī daži sapulces dalībnieki pauda bažas, ka būvprojektu kritizēšana var aizbiedēt investoru, bet neviens cits uzņēmējs par vannu mājas atjaunošanu interesi nav izrādījis. Protams, kad ir vēlēšanās, lai tiek savests kārtībā, un tur kaut kāds strīds pa kaut kādiem metriem plus mīnus, man liekas, ka šobrīd tas ir nebūtiski. Būvprojekta sabiedriskā apspriešana turpināsies līdz oktobra beigām. Jauno veselības un spā centru investors iecerēs atklāt 2026. Gadā, un tas radīšot aptuveni 200 jaunu darba vietu. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.